Uzmanību! Septiņas viesizrādes. Ekstravaganta dejas izrāde Kazanova Henrieta Venēcija Nacionālajā teatrī. Komēdija Latgaliešu gaumē Dabaseibas Spudarneica un Antona Čehova Kaija Dailes teatrī, kā arī Raimonda Paula mūzikls Dāmu paradīze Rīgas Krievu teatrī. Šīs un citas izrādes Daugavpils teātra dienās Rīgā, aprīlī un maijā. Biļetes teātru kasēs un biļešu paradīze LV. Sīkāka informācija – Daugavpils teātris LV.